Bet lielos masu pasākumos, protams, ļoti svarīga ir gan drošība, gan iespēja sniegt neatliekumu medicīnisko palīdzību. Un šoreiz mums ir iespēja izvaicāt čempionātu atbildīgo dakteri Stradiņas slimnīcas neatliekumās medicīnas centra ārstu Robertu Fūrmani. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Ko nozīmē atbildīgais dakteris vai atbildīgais ārsts? Es domāju, būs 24/7 telefons ieslēgts. Visi varēs zvanīt un konsultēties, droši vien, ka tā nē. Lielam tā ir, bet ja jūs man atļausiet, es varbūt sākšu ar nelielu citu lietu. Mums ir ļoti svarīga diena šodien Latvijas veselības aprūpē. Ir starptautiskā māsu diena. Jā, un es gribētu izmantot izdevību sveikt visas Latvijas māsas šajā dienā, jo īpaši gribētu sveikt Paula Stradiņa Klīniskās universitātes slimnīcas māsas. Vēl jo īpašāk mūsu slimnīcas neatliekamās medicīnas centra māsas, jo bez viņām darbs slimnīcā nav iespējams un bez labas māsas ārsts ir kā bez rokām. Pievienojamies jūsu sveicieniem. Absolūti, pievienojamies, jā, tā ir taisnība. Bet, nu, jā, atpakaļ pie tā sadarbības modeļa starp Stradiņa slimnīcu un pasaules čempionāta organizāciju. Jūs esat, saprot, tā kā atbildīgā iestāde un jūs pats kā vadošais pārstāvšiem. Jā, nu, teiksim tā, šis ir tāds pirmais gadījums arī Latvijas veselības aprūpē, kad par sporta medicīnisko nodrošinājumu tiek slēgts līgums ar slimnīcu. Šis ir ļoti svarīgs faktors, lai nodrošinātu sportistu ārstēšanas pēctecību, informācijas apmaiņu, sadarbību ar komandu ārstiem, iespēju viņiem dot arī tālāk informāciju, jo citos sporta pasākumos, kuros es esmu piedalījies, tas ir viens no aspektiem, kas apgrūtina šo te komunikāciju. Un šis bija, manuprāt, optimālākais risinājums, lai vēl labāk nodrošināt medicīnisko palīdzību sportistiem, kuriem ir gadījušās dažādi rakstura traumas. Tīri praktiski, jā. Ko tas nozīmē? Cik daudz cilvēku tajā būs iesaistīti, kas būs uz vietas, kas, protams, paralēli arī droši vien, ja būs nepieciešamība doties uz slimnīcu, tad tur savukārt varbūt jau būs kāds, kas īpaši turēs roku uz pulsa. Jā, no Paula Stradiņa Klīniskās universitātes slimnīcas nav vienīgais. Tad pakalpojumu nodrošinātājs vēl ir vairāki. Tad Paula Stradiņa Klīniskās universitātes slimnīcas nodrošina medicīnas centra darbību, kurā tad ar sadarbībā ar mūsu sadarbības partneriem būs iespēja veikt arī radioloģiskos izmeklējumus turpat uz vietas, lai ātrāk, pieņemsim, spēles laikā, ja sportistam ir kāda trauma, lai iespējami ātri viņi izvērtētu turpat uz vietas un saprastu, vai viņš var vai nevar atgriezties spēlēt. Tur ir dažādas šīs sistēmas, kā mēs vērtējam sportistus. Šajā gadījumā pacients jau, kas ir nonākuši medicīnas centrā, tiem, kam ir bijuši iespējams galvas smadzenes atricinājums vai kādu citu veidu traumu, tad mēs viņus izvērtējam, skatāmies un tad lemjam par iespēju atgriezties spēlē, jo spēles laikā komandām tas ir ļoti svarīgi, lai mēs iespējami ātri spētu pieņemt kopā ar komandas ārstiem lēmumu par sportistu tālāku dalību čempionātā. Bet tas fokus tad ir tādu specializētu tieši ekspertīzes līmeņa iesaisti tieši uz sportistiem sporta traumām vai arī par līdzjutējiem arēnā arī kaut kādu zinām? Jā, nu, teiksim tā, kopsumā visa čempionāta laikā ir nodarbināts apmēram 100 ārstniecības personas dažādos līmeņos un viena čempionāta dienas norises laikā uz vietas strādā 27 ārstniecības personas. Dažādos līmeņos, tā skaitā fanu zonā, tribīnēs, infrastruktūra, kas ir paredzēta spēlētājiem, neatliekamās medicīnas brigādes, kas atrodas pie ledus, kas nepieciešamības gadījumā var reaģēt, ja ir nepieciešamība doties uz ledus un evakuēt sportistu, kuram ir smaga trauma, jau ir sagatavota infrastruktūra, kas atrodas arī starp soliņiem, lai arī komandu ārsti, ja tas ir nepieciešams, varētu jau uzreiz sākt šo te palīdzības sniegšanu. Jūs minējāt radioloģiju, kas būs uz vietas, vai vēl kāds cits specializēts aprīkojums, kas tieši saistīts ar traumām? Šobrīd mums ir tad pārvietojamies kompjutertomogrāfs, kas ir paredzēts ekstremitāšu un galvas izvērtēšanai. Uz vietas dežūrēs arī mutasēža žokļa ķirurgs, kas attiecīgi novērtēs traumas smagumu. Nu, ja pieņemsim, tur ir vienkārši izsisti zobi un nekāda citas nopietnas kaitas nav, tad noskanēsim un ļoti iespējams, ka sportists pat arī var atgriezties laukumā pēc īsa brīža.
Vai tur, teiksim, no mediķu puses arī tiek īpaši piemeklēts, izvērtēts, nu, kuri tad tur dosies, vai principā nav tā, ka tās sporta traumas ar kaut ko īpaši atšķiras, un jebkurš mediķis ir gatavs? Jebkurā komandā ir sporta ārsti. Un tieši no šīs sportiskās puses, tad viņi vērtē savu segmentu, mēs vērtējam savu segmentu, un tad sadarbojoties ar komandu ārstiem, tad ir attiecīgi tiek pieņemts lēmums par sportista tālāku dalību. Ir arī tribīnēs šie te novērotāji, kas skatās traumas mehānismu un attiecīgi tālāk informē komandas ārstu par nepieciešamu doties. Mums ir tāda angliski, viņi saucās quiet room, kur sportists tiek novērots noteiktu laiku, un tad tiek pieņemts lēmums un tur protokoli pēc kā izvērtē par iespējamu tālāko dalību. Es pieļauju, ka šim visam tādu konkrētu izmēģinājumu jau bijis nav. Laikam, kā es teicātu, pirmo reizi šāds projekts, tad mēs tā to sazobi visā lielajā čempionāta kopainā varēsim izvērtēt. Jūs varēsiet izvērtēt tikai šajā. Ir bijis, 2021. Gadā bija, un tieši, kas attiecās uz šo sportisko pusi, tad faktiski nekas nav mainījies. Šis te princips ir tās pats. Tikai mēs šobrīd esam arī paplašinājuši šo te speciālistu spektru, kas ir uz vietas, lai būtu, nu, mums vienmēr ir jābūt gataviem sliktākajiem scenārijiem. Tāpēc, lai mēs spētu pareizi un optimāli rīkoties, tad šis te medicīnas centrs un arī pārējā infrastruktūra ir aprīkota tā, lai mēs spētu tikt galā ar jebkuru situāciju, kas notiek. Novēlam, lai nebūtu jāiedarbina šīs maksimālās iespējas. Šādi novēlējumi tiem, kas nodrošina neatliekamo palīdzību, parasti rezultējās ar pretējo. Jūs esat no tiem, kas saka, ja novēl nelabvēlīgs laiks lietot. Jā, lai izbaudiet, lai jauki, lai forši, bet šis novēlējums... Izbaudiet, lai lausti pirksti, bet... Jā, un es gribu pateikt to, ka man kā ārstam ir ārkārtīgi liels gods būt šajā, nu, manuprāt, Latvijas sportam vēsturiski nozīmīgā pasākumā, un tiešām esmu milzīgi pateicīgs organizatoriem, kas man deva šādu iespēju, un mēs strādāsim ar maksimālo atdevi, lai Latvija un būtu kā paraugs iespējams citām valstīm.